Hello, Menda, sunītis kabatā. Kas ir Dāvis? Dāvis ir visparastākais zēns. Tieši tāds, kā visi 5 gadus veci zēni, kuri apmeklē bērnu dārzu un kuriem ir ļoti daudz draugu. Tādiem zēniem patīk būt visur, bet visvairāk vietās, kur tie nevienam nav vajadzīgi. Kas Dāvim patīk? Dāvim patīk dziedāt, vērot, kā uz ielas strādā ekskavators. Patīk arī strīdēties un runāt pa telefonu. Svētkos Dāvim patīk saņemt pastkartītes no vecmāmiņas. Darbdienās šūpoties uz durju roktura un nest līdzi uz bērnu dārzu visādas mantas, jo sevišķi porolona sunīti poģi. Tomēr visvairāk Dāvis gribētu izaugt liels, lai varētu darīt, ko vien sirds vēlas. Kas Dāvim nepatīk? Viņam nepatīk slimot, nepatīk, ja pārsprākst gaisa balons. Un arī tas, ka dzimšanas dienu svin tikai reizi gadā. Dāvim nepatīk palikt vienam, redzēt sliktu sapni. Nepatīk, ka mūžīgi jāpaklausa un nedrīkst grozīt televizoru. Un vēl 1000 citu sīkumu. Dāvim nepavisam nepatīk. Bet tie jau nepatīk arī citiem bērniem. Nu, tu pazīsti Dāvi gluži labi. Tu vari viņu pat uzskatīt par savu paziņu. Bet ja gribi, lai Dāvis kļūtu tavs draugs, izlasi šo grāmatu. Īsts vīrietis. Dāvis zināja, ka visi pieaugušie kādreiz bijuši bērni. Bet kā tie izauguši? To viņš gan nezināja. Reiz zēns vaicāja māmiņai. Kā tu izaugi liela? Katru reizi izēda tukšu savu šķīvi, klādama galdu atbildēja māte. Vēdot biesputru, izaug ātrāk? Dāvis pārjautāja. Daudz ātrāk, nekā sūkājot konfektes un ēdot kūkas, māte atteica. Tajā vakarā Dāvis rūpīgi izēda tukšu savu šķīvi, kaut gan auzu pārslutume viņam nevisai garšoja. Viņš pat palūdza māmiņai vēl un izdzēra arī krūzīti piena. Vai es jau esmu mazliet garāks? Dāvis apvaicājās, pieceldamies no galda. Tik ātri bērni neaug, māte pasmaidīja. Jāiet katru dienu, gadiem ilgi, tikai tad tu kļūsi par īstu vīrieti. Bet Dāvis gribēja izaugt daudz ātrāk. Pēc viņa domām būtu ļoti jauki, ja 6 gadu vecumā varētu līdzināties tēvam. Kā gan izauga tēvs, arī viņš daudz ēda. Tēt, kā tu izaugi? Tevs paskatījās pāri avīzes malai. Es rītos un vakaros vingroju. Arī Dāvis vingroja bērnu dārzā, bet tikai no rītiem. Viņš nolēma vingrot arī vakaros. Zēns nolikās garšļaukus uz grīdas, pacēla vienu kāju, tad otru, sāka staipīties un grozīties. Beidzot piekusa. Vai es jau tagad esmu mazliet lielāks? Izvingrojies Dāvis jautāja. Tik ātri taču nevar izaugt, tevs piebilda. Jāvingro katru dienu vairāk uz gadus pēc kārtas, tikai tad tu kļūsi par īstu vīrieti. Dāvis nolikās gulēt, tomēr miegs nenāca. Diezin, kā gan Reksis izauga tik ātri. Rudenī vēl bija pavisam mazs kucēns, bet tagad jau uzliek ķepas uz sētas un skatās tai pāri. Te pēkšņi poģis viņam piegrūda savu purniņu. Es zinu, kā tu varētu izaugt liels. Tas šķukstēja. Sunītis bija darināts no porolona, tādēļ spēja vienīgi čukstēt. Tu zini? Dāvis nobrīnījās. Kā tu vari to zināt? Pats izdomāju, poģis atteica. Pats izdomāji? Dāvja izbrīnam nebija robežu. Jā, poģis atbildēja. Katrs var izdomāt visu. Ja gribi kļūt liels, tūlīt sāc staigāt uz pirksgalēm.
Dāvis izlēca no gultas un ņēmās stipināt pa istabu. No krēsla līdz galdam, no galda līdz skapim, no skapja līdz spogulim. Tad paskatījās spoguli un ieraudzīja, ka tik tiešām ir izstiepies garāks. Dāvis jautri iesmējās, taču smejoties aizmirsa, ka viņam jāstāv uz pirksgaliem, un viņš atkal saruka tikpat zems, kāds bija. Tu esi stulps, suns! Dāvis pārmeta poģim, ielīda gultā un uzgrieza suņukam muguru. Es negribu būt stulps, suns! Poģis zūdījās. Esmu tavs draugs! Es negulēšu kaut vai visu nakti, kamēr neizdomāšu, kā tev ātrāk izaugt lielam. Jaunākais brālis. Poģis turēja vārdu. Viņš neaizvēra acis visu nakti un grozīja savu parulona galvu. Visas labās domas bija paslēpušās sīkajās parulona porās, un tikai no rīta viņam laimējās izvilkt vienu no tām. Poģis ar purniņu pabikstīja dāvi un iečukstēja ausī. Zini ko? Es izdomāju, kā tu varētu tūlīt izaugt liels. Dāvis atžilba uzreiz, bet tad ienāca māmiņa un pavēlēja žikli apģērbties. Palūdz, lai māmiņa tev pārnes mazu brālīti, poģis pačukstēja. Ja tev būs brālītis, tev liksies, ka tu esi par viņu lielāks un gudrāks, jo tāds mazulis nekā nesaprot. Bet kā es varēšu būt gudrāks par viņu, ja viņš nekā nesaprot? Dāvis jautā un aizmirs uzaut zeķi. Redzi, mazais brālītis pacels no zemes netīru akmentiņu un iebāzīs to mutē. Māmiņa akmentiņu atņems un sacīs, tu gan esi muļķītis, paskat, cik gudrs ir dāvis, viņš nekād nebāzīs mutē netīru akmentiņu. Un ja nu viņa tā nesacīs, dāvis šaubījās. Sacīs gan, mati māmiņa vienmēr tā saka, mati mazajam brālītim, kad viņš bāz mutē akmentiņu. Vai tad tu par to neesi neko dzirdējis? Tieši tajā acumirklī durvīs parādījās māte. Mīļo stundiņ, viņa iesaucās. Tu vēl neesi apģērbies? Šodien mēs gan nokavēsim bērnu dārzu. Kad viņi abi bija izgājuši uz ielas, poģis nodomāja, ka tagad būtu īstais laiks apvaicāties par mazo brālīti. Kāpēc tu to vēlies? Māte jautāja. Dāvis neiedrošinājās atbildēt. Saki, tu gribi ar viņu parotaļāties? Poģis pačukstēja. Es gribētu ar viņu parotaļāties, Dāvis atbildēja. Bet māmiņa teica, ka brālītis neesot nekāda rotaļlieta. Par brāli esot jārūpējas, viņš esot jāpabaro, taču mātei neesot laika viņa strādājot. Dāvis nosprieda, ka māmiņa izvairās no saviem pienākumiem, viņš gan drīz vai atcirta, arī mati māte strādā, tomēr pirms tam viņa aizved mazo brālīti uz bērnu dārzu. Vakarā aiziet viņam pakaļ, tad visi kopā pie skolas sagaida mati, taču māmiņa nepadevās. Kas tev ir līdzi? Dāvis ieradās bērnu dārzā tieši tajā brīdī, kad citi jau devās vingrot. Viņš ātri pārģērbās, novilka zeķis un skriešus panāca pārējos. Man šodien ir līdzi Alvas zaldātiņš, čukstēja Niguls. Mājā palika vēl 12, un kas tev ir līdzi? Dāvis bija vakar apsolījis atnest grāmatiņu par trim sivēniem – Nifu, Nafu un Nufu, bet šodien lielajā steigā tā bija palikusi uz galda. Viņam nebija nekā vienīgi poģis, bet poģis jau nāca līdzi katru dienu, un savu suni Dāvis nebūtu mainījis pat pret ne visiem 12 Alvas zaldātiņiem. Taču Nīguls nemaz negribēja poģi. Viņš taču nezināja, ka šis suns māk dot derīgus padomus. Labi, es tev iedošu vienu Alvas zaldātiņu. Nīguls atsāka tirgoties. Bet tev rīt no rīta jāatnes man grāmata par Nifu, Nafu un Nufu. Vai atnesīsi? Dāvis apsolīja. Vairāk viņi nevarēja neko runāt, jo lika vingrot. Kabatā. Poģis bērnu dārzā garlaikojās. Visu dienu sunim vajadzēja tupēt dāvju bikšu kabatā
un viņš nedrīkstēja izbāzt pat purniņu. Tad poģi pamanītu audzinātāja un atņemtu dāvimi, jo uz bērnu dārzu viņa neļāva nest līdzi rotaļlietas. Bet kabatā nebija ko darīt. Tik tumšs un šaurs. Bērnu dārzā Dāvis neļāva sunītim pat sačukstēties, jo tad viņu pamanītu citi. Reizēm, kad Dāvim kabatā bija kabatas lakatiņš ar ziloņu vai tīģeru attēliem, ar tiem varēja sačukstēties. Bet šodien bija izdots līdz rūtainais, un ar to nevarēja neko iesākt. Poģis nožāvājās un aizmiga, jo visu nakti nebija gulējis. Pēkšņi poģis sajuta skaudras sāpes ausī un atvēra acis, ieraudzīja gaižzi lāvas zaldātiņu, kura durklis vēl joprojām atradās poģa ausī. Aizvāc savu šauteni, poģis pavēlēja. Gaižzilais alvas zaldātiņš noņēma šauteni no pleca un atvainojās. Es tiešām negribēju jums durt, bet te ir tik tumšs, ka es neko neredzu un tik maz vietas, ka nezinu, ko iesākt. Kādēļ tad tu atnāci, ja tev te nepatīk? Poģis pavaicāja. Esmu karavīrs un man jāpilda pavēle. Ja tev jāpilda pavēle, tad uz kabatas otro stūri soļos marš, poģis nokomandēja. Bet gaišs zilais alvas zaldātiņš pat nepakustējās. Es pildu tikai Dāvja pavēles. Tagad viņš ir mans ģenerālis. Ziemas miegs. Taču ģenerālis Dāvis bija aizmirsis savu karavīru. Viņš ar ģenerāli Nigulu apspriedās, ko darīs vasarā. Aizbrauksim pie manas krusmātes uz laukiem, teica Niguls. Nebrauc! Poģis kabatā čukstēja ļoti klusi, lai to nesadzirdētu Niguls. Tev bail no vārnām, un tur ir ļoti daudz vārnu. Pasaki Nigulam, ka jūs abi divi nepratīsiet tur paizbraukt. Mēs divatā nepratīsim aizbraukt, Dāvis sacīja. O, ceļus krusmātes mājām var atrast pavisam viegli, Niguls pasmaidīja. Sākumā jābrauc ar autobusu, tad jāizkāpj un jāskatās, kurā pusē ir tumšais mežs. Tur aiz tā meža dzīvo krustmāte. Mežā gan dzīvo divi lāči, bet tie ir labi lāči. Bērniem nekā ļauna nedara. Pagalmā krustmātē ir zosis. Tās gan nav tik labas, jo šņāc. Bet ja grasās tās grābtais kakla, tulīt muprom. Dāvis aizmirsa vārnas un teica – Brauksim jau rīt no rīta. Nevar, Niguls pašūpoja galvu. Zosis pašlaik guļ ziemas miegā. Zosis neguļ ziemas miegu, Dāvis strīdējās pretim, lai gan īsti pārliecināts par to nebija. Viņš bija redzējis zosis tikai uz bildēm un par tām nekā nezināja. Poģis gribēja pačukstēt, ka tie, kas ziemā snauž, ir lāči, ķepaiņi, bet nepaspēja atvērt muti, Gaižzilā alvas zaldātiņa elkonis bija aizspiedis lūpas. Poģis kļuva nemierīgs. Gaižzilais alvas zaldātiņš atvainojās. Es neesmu vainīgs, tie ir tik tumšs. Rādi gaismu, poģis dusmīgi noburkšķēja. Izdur ar durkli kabatā caurumu. Vai tad to drīkst? Gaižzilais alvas zaldātiņš šaubījās. Drīkst gan. Es esmu nodzīvojis jau ļoti ilgi un zinu, ko drīkst un ko ne. Gaižzilais alvas zaldātiņš sāka durstīt kabatu. Dūra un dūra, dūra tik ilgi, kamēr izdūra caurumu. Zaldātiņš izbāza galvu un nobrīnījās. Viņi vairs nebija bērnu dārzā. Satvēris māmiņas roku, Dāvis soļoja uz mājām. Arī poģis gribēja paskatīties ārā. Nejauši pagrūda gaižzilu alvas zaldātiņu un tas iekrita sniegā. Nezin, kāpēc viņš ielēca sniegā, poģis nodomāja. Varbūt arī viņš grib gulēt ziemas miegu? Un vairāk par to nedomāja. Lai dara, ko grib, sēdēt kabatā vienam bija daudz ērtāk. Mājās. Pārnācis mājās, Dāvis gribēja sameklēt kabatā alvas zaldātiņu, bet tas bija pazudis. Tu viņu nemeklē, poģis pamācīja.
Zaldātiņš izdūra kabatā caurumu un izlēca laukā. Kāpēc tu man nepateici, ka viņš aizmucis? Dāvis sadusmojās. Tāpēc, ka tas bija nejauks zaldātiņš. Paskaties, ko viņš ar mani izdarīs. Izdūris man ausī divus caurumus. Vakar tu iebāzi kabatā naglu, un ja tu šodien tur ieliksi vēl ko asu, tad es būšu pagalam un nebūs vairs neviena, kas pačukstētu tev labu padomu. Dāvis jutās noskumis, ka pazudis Alvas zaldātiņš. Bet grāmata par siventiņiem tomēr būs jāatdot. Tu nenes Nigulam nifa, nafa, nufa grāmatu. Es domāju, ka gaišzilais Alvas zaldātiņš aizskrējis pie viņa. Poģis čukstēja, jo nemaz nebija pārliecināts, ka zaldātiņš aizmidzis ziemas miegu. Tētis un māmiņa iet ciemos. Dāvis pagriezās ar seju pret sienu, lai drīzāk varētu aizmigt. Viņam vajadzēja iemigt uzreiz, jo māmiņu un tētis posās ciemos. Taču miegs nenāca. Blakus istabā tētis un māmiņa klusi sarunājās. Dāvis ieklausījās. Diezin, vai viņu var vienu atstāt. Ja nu kas notiek, māte čukstēja. Kas gan šim var notikt? Tētis mierināja. Bērnu dārzā daudzi slimo ar vēja bakām, māte turpināja. Tās ir ļoti lipīgas. Varbūt Dāvis saslims tieši šajā laikā, kamēr mēs būsim projām. Tētis dusmojās. Tu vienmēr veltīgi baiļojies. Labāk paskaties, vai Dāvis jau guļ. Dāvis žigli aizvēra acis un izlikās guļam. Viņš juta māmiņa noliecas par gultiņu un sakārtos segu. Viņš gribēja vēlreiz apskaut māmiņu un novēlēt ar labu nakti, bet pēkšņi atcerējās, ka vajag aizmigt uzreiz un aizspieda plakstiņus vēl ciešāk. Guļ, sacīja māte, un viņa aizgāja. Tikko aizvērās durvis, Dāvis atvēra acis un teica poģim. Vai tu dzirdēji, ka vēja bakas esot ļoti lipīgas? Varbūt mēs saslimsim vēl šovakar? Es nu gan ne, cieši pārliecināts teica poģis. Es visu laiku tupēju tavā bikšu kabatā, un vējš man nepūta virsū. Tas neko nenozīmē, Dāvis strīdējas pretīm. Bērnu dārzā es turēju rokas kabatā, bet baciļi bija paslēpušies zem nagiem. Te nu poģis nezināja, ko atbildēt. Dāvim kļuva poģis žēl, un viņš jautāja, vai tu esi norūpējies? Poģis pamāja ar galvu, jo viņam nepavisam negribējās saslimt ar vēja bakām, un Dāvis arī to negribēja. Poģis kļūst par ārstu. Poģis drīz vien atguvās. Paklau Dāvi, viņš teica, ka tu slimoji ar gripu. Tev taču palīdzēja zāles, vai ne? Palīdzēja gan, zēns atbildēja. Bet ja nu ieņemtu zāles pirms saslimšanas? Tad taču mēs nemaz nesaslimtu. Nezinu, Dāvis gari novilka. Es gan zinu, poģis teica. Ja ieņemsim zāles pirms saslimšanas, būsi visu laiku vesels un vispār neslimosi. Poģis ieteica Dāvim, lai tas pieiet pie aptieciņas un paņem zāles. Skapītis atradās augstu. Dāvis piebīdīja pie sienas krēslu, uzkāpa uz krēsla, taču skapītis bija aizslēgts. Atslēdz, atslēga ir uz skapīša, poģis pavēlēja. Dāvis pastiepās, sameklēja atslēgu un atslēdza skapīti. Tur bija visādi pulveri, tabletes un zāļu pudelītes. Zēns nezināja, kādas tabletes jādzer. Paņem mazliet no katrām, poģis pamācīja. Vienas būs īstās. Dāvis nolika visas paņemtās zāles uz galda, ēda pats un deva poģim. Dažas bija briesmīgi rūgtas, bet citas tik saldas, ka viņš paņēma vēl dažas tabletes. Kad visas zāles bija izmēģinātas, Dāvim sāka mākties virsū miegs. Viņš ielīda gultā un bija pārliecināts, ka nekādā gadījumā neslimos. Pamošanās. Dāvis pamodās dīvainā istabā. Viņa istaba tā nebija. Tāda plaša un sienas un griesti balti.
Māmiņa bija jau pārnākusi un sēdēja uz gultas malas. Bet kādēļ viņa tā sēdēja? Un kādēļ Dāvis vispār bija nolikts gultā? Jārā jau ir liela diena. Bet, ja ir diena, tad māmiņai vajadzēja būt darbā un Dāvim bērnu dārzā. Dāvis gribēja pajautāt, kur viņš atrodas, bet vārdi nāca pār lūpām tik lēni, kā samudžinājās, un galu galā Dāvis pats nezināja, ko īsti bija gribējis jautāt. Māmiņa sāka viņu glāstīt. Ak, tu manu mazo muļķa puisīt, beidzot tomēr pamodies. Nu, kāpēc tu ēdi tās zāles? Tādēļ jau saslimi. Dīvains jautājums, kāpēc? Dāvis taču negribēja saslimt ar vēja bakām, un poģis pavēlēja viņa mēs zāles. Bet tas bija pārāk garš stāsts, un Dāvis nespēja parunāt. Ak, tu manu mazo muļķa puisīt, māte atkārtoja. Bet tagad guli mierīgi. Tad tu drīz kļūsi vesels, un es tevi vedīšu uz mājām. Vai gribi? Es tev atnesīšu poģi. Dāvis pakratīja galvu. Negribu. Viņš negribēja poģi redzēt, jo tas taču bija poģis, kas pamācīja paņem no aptieciņas zāles un pavēlēja, iedzer mazliet no katras, ja iedzersi zāles pirms saslimšanas, tad būsi visu laiku vesels un nemaz nesaslimsi. Dāvis bija izdzēris zāles un nu viņam jāguļ slimnīcā. Poģis nav labs draugs, zēns nosprieda. Vecā māte. Kad Dāvis atgriezās mājās, pie viņiem bija atbraukusi vecmāmuļa. Viņa pie Dāvja nekad nebija ciemojusies, jo dzīvoja ļoti tālu. Tik mazs puisēniņš ieraudzījusi Dāvi vecmāmuļa brīnījās. Es domāju, ka viņš ir daudz lielāks. Dāvis bija tik ļoti gaidījis, kad beidzot tiks mājās, bet te viņu uzreiz sakaitināja. Slimnīcā viss bija citādi. Ārs, māsiņas un sanitāres viņu pat slavēja un sacīja, ka Dāvis esot prātīgs zēns, jo nemaz neraudot pēc mammas un ļaujot šļircināt zāles. Kādēļ tu nesasveicinies ar vecmāmiņu? Tevs jautāja. Es viņu nepazīstu, Dāvis atrūca. Tā jau viss nav, iejaucās vecmāmiņa. Kā tad mēs neesam pazīstami, ja apsveicām viens otru svētkos? Tā bija taisnība, un tomēr šis labdien negribēja nākt pāri lūpām. Nekas. Gan jau mēs paspēsim sasveicināties vairāk kārt. Vecmāmiņa atmeta ar roku un blēdīgi pamirkšķināja Dāvim. Es tev turpmāk vārīšu tādu sēdienus, ka vienā mēnesī izaugsi par īstu spēka vīru. Vai tu gribi kļūt spēka vīrs? Dāvim uznāca smiekli. Vai gribi? Vecā māte pārjautāja. Dāvis pamāja ar galvu. Izlīkšana. Mājās viņš jutās tik savādi. Istaba šķita kļūsi it kā sveša, it kā nē. Dāvis piedūra pirkstu pie galda un krēsla, pie aizkara un ģipšas stirnas galvas pie plaukta. Tikai rotaļu stūrītī viņš neieskatījās. Tur gulēja poģis. Dāvis gribēja, lai suns zina, ka viņš ir dusmīgs. Kaut gan ilgi dusmoties nav labi, bet kādēļ poģis bija tik dumšs? Dāvis staigāja pa istabu. Viņš paknibināja mīksto sēgu uz savas gultas. Slimnīcā tā bija daudz asāka. Paošņāja puķis uz naktskapīša. Slimnīcā uz naktskapīša stāvē vienīgi karafē ar ūdeni. Viņš izstaigā visu istabu. Neieskatījās vienīgi rotaļu stūrītī. Taisnību sakot, viņš gribēja slepus paskatīties, ko dara poģis. Tikai mazlietiņ. Pēkšņi Dāvis izdzirda klusu troksni. Šķita, ka kaut kur pil. Varbūt kusa lāstikas? Varbūt poģis savā kaktā raudāja? Poģis saprot, ka ir vainīgs, un nu lūdz piedošanu. Dāvim kļuva suņa žēl. Ja nu ir saslimis arī poģis, varbūt viņš ir vēl slimāks par Dāvi? Poģis taču arī bija ēdis zāles.
bet viņu neviens neveda uz slimnīcu, nepasauca pat ārstu, ielika rotaļu kastē un aizmirsa. Dāvis piegāja pie poģa. Suns gulēja uz sāniem un skatījās viņā blāvi pelēkām acīm. Poģi, vai tu esi dikti slims? Dāvis apskāva Porlona šuneli un glāstīja viņa galvu, purniņu un acis. Bet acis bija apputējušas. Kad putekļi bija noslaucīti, poģi acis atkal jautri iemirdzējās. Es esmu vesels kā rutks. Saldās zāles neēdu ne pirmo, ne otro reizi, sacīja poģis. Es esmu ļoti noilgojies pēc tevis. Poģi, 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 Dāvis pajāja suni. Es iekāpšu tavā kabatā, poģis čukstēja. Kāp, aicināja Dāvis un pat izpalīdzēja draugam. Poģis dodas peldēties. Spīdēja spoža saule, lāstikas kusa, izveidodamas simtiem mazu tērcīšu. Dāvim šodien pirmo reizi atļāva iziet pagalmā. Vai tu gribi? Es aiznesīšu tevi un izpeldināšu izkusuša sniega strautā, zēns jautāja poģim. Nē, nezinu, poģis bailīgi atteica. Man sāp kāja. Nomurmināja Dāvis. Viņam nepagalam nepatika, ka poģis ar katru dienu kļūst kuslāks. Vakar viņš sūdzējas par asti, kas bija kļūsi šļaugana un netīra. Šodien sāpēja kāja. Vecomāt, vai tu nevarētu izārstēt poģa kāju? Dāvis jautāja. Vecā māte bija ar mieru. Viņa ievēra diegu adatā un sāka lāpīt suņa kāju. Nedur tik dziļi, Dāvis lūdzās. Poģim taču sāp. Drīz vien kāja bija vesela, arī auss un aste piešūta. Kā nākas? Dāvis ar poģi varēja iziet pagalmā. Bet tur poģim nepatika peldēt, jo tērces likās seklas un visur ķērās kājas. Izved mani uz ielas, poģis čukstēja. Tur ir daudz platāki strauti. Vau, vau! Uz ielas nedrīkstiet! Stāvēdams pie būdas durvīm ierējās Reksis. Klusē, mēs tikai uz brītiņu, teica Dāvis un pašķierēja uz logu. Vecomāti nevarēja saskatīt, un Dāvis ar poģi devās meklēt lielo strautu. Ceļā viņi pamanīja mazu meitenīti, kas skatījās caur sētas latiņām. Dāvis apstājās un sāka lielīties. Redzi, es drīkstu viens pats staigāt pa ielu, vai tu arī drīksti? Meitene pamāja ar galvu. Viņa bija tik maza, ka neko citu, kā māt ar galvu, vēl neprata. Bet Dāvis to nezināja, tādēļ atvēra vārtus, un meitenīte tenterēja viņam līdzi. Drīz vien viņi pamanīja lielu strautu, kur poģis varēja peldēt. Te kājas neķērās, straume bija ātra, un poģim tikai atlika gaidīt, kurp tā viņu aiznesīs. Pēkšņi straumi sāka plūst vēl straujāk, un priekšā kļuva sadzirdama draudīga šalkoņa. To radīja ūdens, kas ielu krustojumā ietecēja notekā. Poģis satrūkās. Ja no straumi ierauja viņu pazemē, suņuks gribēja izpeldēt krastā, taču straume bija spēcīga. Dāvināts palīgā! Viņš čukstēja tik skaļi, cik viens spēja. Bet Dāvis ar meitenīti bija tālu un neko nedzirdēja. Likās nav vairs glābiņa. Te poģis juta, kāds viņu sagrābi un tur ciet. Tas bija gaišs zilais alvas zaldātiņš. Paldies, ka man izglābi, poģis pateicīgi pasmaidīja. Bet kā tu nokļuvi te? Esmu te jau sen, atbildēja gaišs zilais alvas zaldātiņš. Atbrīvoju ceļu pavasarim, šķaidu ledu un sniegu, tagad esmu kļuvis miera karavīrs. Pa to laiku pienāca arī Dāvis un meitenīte. Ieraudzījis gaišzilu alvas zaldātiņu, zēns nopriecājās. Gaišzilais alvas zaldātiņš, viņš izbrīnījies iesaucās. Gaišzilais alvas zaldātiņš sasita papēžus un sveicināja. Šajā mirklī viņš aizmirsa pieturēt poģi, un straume gandrīz ierāva sunīti notekā. Pēdējā brīdī Dāvis tomēr satvēra poģi, un viņi visi kopā devās tālāk.
briesmas. Četratā pastaigāties bija vēl jautrāk. Diezin, cik tālu viņi būtu aizgājuši, ja no parka neatskanētu niknas krā, krā. Vai tu baidies no vārnām? Dāvis jautāja meitenītei. Meitenīte pamāja ar galvu. Man gan nav bail no vienas vārnas, Dāvis lepni sacīja. Un tieši tajā mirklī pacēlās gaisā vesels bars vārnu. Nenāciet, Dāvis kliedza. Man blakus ir karavīrs, viņš jums parādīs. Meitenīte tomēr nobijās un sāka raudāt. Neraudi viss, Dāvis mierināja. Karavīrs nelaidīs vārnas mums klāt. Zēns gan nomierināja, tomēr mudināja, lai draugi drīzāk dotos uz mājām. Pretīm skrēja kāda tante. Tā apkampa meitenīti un sarāja Dāvi. Tik liels zēns, bet mazos vili nav uz ielas, kā tev nav kauna? Dāvim bija kauns. Tomēr viņš klusībā priecājās, ka sieviete nosaukusi viņu par lielu zēnu. Poģi, rei! Vecmāmuļa pat nebija pamanījusi, ka Dāvis izgājis uz ielas. Pagalmā valdīja klusums, tikai brīžiem aiz mājas stūra ierējās Reksis. Dāvis devās paskatīties, kāpēc Reksis rei. Pagalmā neviena nebija. Kādēļ tu rei? Dāvis apjautājās. Trenēju balsi, Reksis atteica. Dāvis brīdi klausījās un tad nodomāja. Būtu labi, ja arī mans poģis mācētu tikpat skaļi riet. Dāvis nolika poģi zemē un teica, mācies riet. Man nepatīk uz zemes, es gribu tikt atpakaļ tavā kabatā, poģis trīcēdams sacīja. Bet poģis bija slapš, tāpēc Dāvis viņu nevarēja bāst kabatā. Man bail, čukstē poģis, Reksim ir tik asi zobi. Tev jāiemācās riet, Dāvis uzstāja, citādi tu nebūsi nekāds suns. Tajā brīdī atvērās virtuves loks un vecā māte sauca Dāvi pusdienās. Pagaidi, es tūlīt atgriezīšos, Dāvis pačukstēja poģim un iegāja mājā. Kur palika poģis? Izgājis pagalmā, Dāvis tūlīt sāka meklēt poģi. Bet suņuka tur nebija. Pie būdas saldi aizmidzis gulēja Reksis. Kur ir poģis? Dāvis tam jautāja. Reksis nožāvājās. Netraucē man gulēt, varbūt aizskrēja projām, atrūca Reksis un aizvēris acis sāka klusi šņākuļot. Poģis nemāk skriet, viņš māk tikai peldēt. Dāvis no jauna viņu meklēja. Izmeklēja visu pagalmu. Sauca nekā. Paskatījās uz ielas. Nebija arī tur. Nezin, kādēļ poģis aizmuka. Dāvis noskuma. Mēs taču bijām labi draugi. Arī gaišzilais alvas zaldātiņš gaidīja poģi. Noliec mani pie durvīm, viņš lūdzās. Man ir labas ausis, un es tūlīt sadzirdēšu, kad viņš pārnāks. Pienāca vakars, satumsa. Poģim laikam salst. Dāvis ļoti noskuma un nespēja aizmigt. Nebēdājies, vecā māte mierināja. Gan tavs poģis rīt no rīta pārnāks. Vai tu tici, ka pārnāks? Dāvis nespēja tam ticēt. Noteikti, vecā māte cieši noteica, tikai tev tūlīt jāizmiek. Poģa noslēpums. Dāvis aizmiga gan, bet drīz vien atkal pamodās. Visapkārt klusums un tumsa. Tikai viens mēnesis stars iespīdēja gar aizkara malu. Kādēļ uz galda tik daudz mantu? Dāvis taču gulēt iedams bija visu novācis. Zēns klusītiņām pielavījās pie galda. Kas tad tas? Dāvis izberzēja acis. Uz lielas konfekšu kārbas viltīgi piemiedzis acis sēdēja poģis. Kur tu biji? Dāvis jautāja. Tas ir noslēpums, atčukstēja poģis. Kāds noslēpums? To es nedrīkstu atklāt pirms atausta rīts. Nu, pasaki, zēns lūdzās. Tev rīt būs dzimšanas diena,
un es visu laiku meklēju dzimšanas dienas dāvanas. Bet tu nedrīksti ņemt nevienu pašu konfekti, citādi visi dabūs zināt, ka es tev esmu to pateicis. Tomēr es zinu vēl vienu noslēpumu un varu tev to atklāt. Kādu? Rīt tevi atkal vedīs uz bērnu dārzu, jo tu tagad esi vesels. Bērnu dārzā pašlaik ir ļoti interesanti. Visi gatavojas 1. maija svētkiem.